Labrīt! Šorīt visā Latvijā debesis apmākušās, valsts rietumu un centrālajā daļā daudz vieta arī līst. Temperatūra no plus 5, plus 7 grādiem Vidzemē un Latgalē līdz 9-10 grādiem pārējā Latvijā. Puš brāzmaiņas dienvidu austrumu vēžu. Dienas laikā lietus aptvers jau visu Latviju, kā jau teicu, tad naktī sāka līt Kurzemē, bet dienas gaitā ilgstoši nokrišņi gaidām visā valstī un tikai pēcpusdienā debesis skaidrosies un Kurzemē uzspīdēs arī saulīte. Temperatūra šodien saglabāsies zem arī dienas laikā, plus 7, plus 11 grādi valsts austrumos, mazliet siltāk Kurzemē, plus 12, plus 14 grādi, un arī dienā putīs brāzmaiņas dienvidu austrumu vēžu. Arī Rīgā rīta pusē jau sākas ilgstošs lietus, pat laban 8 grādi, arī dienā temperatūra saglabāsies ap 10 grādiem, nokrišņi mitēsies tikai pašā vakarā, un tad par kādu grādu arī kļūs siltāks, un arī Rīgā putīs brāzmaiņas vēžu. Arī trešdien gan naktī, gan dienā Latvijas lielākajā daļā gaidāmi nokrišņi, temperatūra naktī plus 6, plus 13, dienā 10, 14 grādi, un ceturtdien atkal gaidāms stipras lietus, iespējami arī krusta un pērkona negaiss, naktī plus 7, plus 12, dienā 9, 14 grādi un pūtīs brāzmaiņas vēžu.